Deutsch der Semester. Im Übertag Deutsch Circus Maximus, überstehende Polizei, no Latvia, no Latvia. Četurtā vieta Polskais, četvirtā vieta ir Afgāņu kultā. Mēli apilām heimēm metēm. Īpašnieks pomrenīt vitenēm. No Somijas, no Pimlām, trešajā vietā Sētlējas, trečī vieta. Par žāja, Solovēģiņšnī padarā pļāpā otrā lēč. Īpašnieks Zemgovič, no Polen. Un aplaudējām atbalstām, atbalstām, atbalstām. Ir Milda Sons, Veigari, Karīņš, īpašnieks Zāvā.